Šodien aprit 80 gadu kopš dzimis izcilais latviešu dzejnieks Ojārs Vācietis. Godinot dzejnieka piemiņu, daudzi viņa daļradas mīļotāji dienā pulcējās pie vācieša kapa vietas Carnikavā, kur šogad tiks likts pirmais akmens ilgi gaidītajai dzejnieka piemiņas vietai. Bet dzīvoklī, kur dzejnieks ar sievu Ludmilo Zārovu nodzīvoja visu mūžu, šodien paviesojās Aneta Bērtule. Būs pāli. Mēs aplūdīsim. Mēs bezlaivas cilvēki aplūdīsim, un mums vajadzēs lidot. Ojāra vāciešu devumu katrs izjūt citādi, bet kopumā viņa dzeja apkopota 10 sējumos. Tie gan izdot jau pēc dzejnieka nāvis, jo viņa dzīves laikā iznākuši vien 13 dzejoļu krājumi. Ojārs Vācietis tikai katru 10. Dzejoli. Katru 10. Dzejoli bija gatavs dot publicēšanai. Viņš bija ārkārtīgi kritisks un prasīgs un atzīst, ka viņš lielākais kritiķis sev ir tātad viņš pats. Darbistaba, kur tapa lielākā daļa vācieša dzejoļu, vēl joprojām izskatās gluži kā pirms 30 gadiem, kad dzejnieks tur pabija pēdējo reizi. Uz galda planās skolas burtnīcas, kurās vācietis pierakstīja savu dzeju. Tas atverot neizdodas atrast nevienu svītrojumu. Reiz galvā tapuši dzejoli viņš tādu pat arī uzlika uz papīra. Interesants elements dzejnieka darbistabā ir boksa cimdi. Tos vācietiem uzdāvināja vārda dienā, un kopš tā laika viņš mēdza reizi pa reizei sarīkot improvizētus cīkstēšanās vakarus. Viņš arī dzen ir bijis tāds kā bokseris savā dzejā, savā dzīvē ar to tiešumu un prasīgumu, kāds ir bijis gan pret sevi, gan arī dzen pret saviem laikapiedriem. Darbistabā dzejnieks glabāja tikai svarīgākās grāmatas, tāpēc viesistabas stūrī vēl aiz viens lienas vien vācietim pašam saprotamā kārtībā sakrautā grāmatu grēda. Šita kaudze pat ir bijusi krietni vien augstāka vāciešu laikā. Un savā pēdējā rudenī Ojārs Vācietis bija sacījis, ka viņš bija vēlējies sakārtot savu biblioteku, nu tad beidzot salikt plauktos. Bet tad šī te iecere arī palika, tā teikt, līdz galam neīstenot. Plaukti bija jau iegādāti, bet grāmatas palika šādā te formātā. Vācieša dzejas rindas daudz apvītas arī dažādu komponistu radītām melodijām. Un godinot viņu 80 gadi, visa mēneša garumā vācieša dzeja tiks gan lasīta, gan izdziedāta. Aneta Bērtule, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.